pašvaldības ir zaudējuši potenciāli nākotos 7 gados daudz naudas Latvijas. Jo tā programma tika, cik es saprotu, ļoti neveiksmīgi stāvīja priekšā Eiropas komisijā, kur arī viens Latvijas jauns līmeņa ierēdnis strādā, kurš labi pazīst Latviju, līdz ar to tas ir gan labi, gan slikti. Viņi nepieņem šo programmu. Un tātad šī nauda, ko viņš ir skultūras mantojums saglabāšana, kas pats par sevi labi. Bet es arī lieliski saprotu, piekrēs pašvaldības ieskaitot jūpā, kas darām ar šī programmā varēja nākošos 7 gados dabūt diezgan lielu naudu, to var gadīties, ka viņi netiekos. Un tas bija lielā mērā no tā, ka biežai pašvaldības sasniedz projektus kā bolu pagarinājums, ja tās ir piekrēts paši visiem kaut kādu mazā osti, ka tāpēc varēs, protams, tas būs mazāk izdevums arī tāpat kā lielums ostā, būs katru gadu mazāk jāpagavē, lai varētu kuļķi jaktiņas vai lēviņas ieiet un dziļāk iegrimt. Tas viss ir labi, bet kad Eiropā paskatās tā galā, galā Eiropas nodokļu maksātāju nav, tie komisijas, Eiropas komisijas ierēģi atbild to ļoti nopietni. Un viņi negrib izdāļāt šo naudu samērā neveiksmīgiem projektiem, par ko, starp citu, vien vairāk parādās šie neveiksmīgie projekti, kas tam, kad revidenti iet sauri Eiropas revidenti šo valstu programmu. Bet es aicinu vienkārši arī tie, kas saskarās, kur saņem tā lauksaimniecības maksājumu, un kāds vēl jūs klāt ar šo ziņu. Nevajag uzmoties uz to birokrātiju, jo tie cilvēki, kas prasa, tad Eiropā, tā viņi atbild par tāpat, kā jūs nepatīk, ka Latvijas valsts ministrijas kaut ko nav veiksmīgi izdarījuši un pazaudējuši jūsu naudu. Neveiksmīgos projekts. Tas ir man ļoti sāpa liepājas metalos galvojums. Tas ir vienkārši neiecība. Mēs toreiz mēģinājām cīnīties daudziem bija, mēs bijām nespēcīgi. Mēs nespējām apturēt šo nepārprotamo situāciju, ar ko tas beidzās un ar ko tas varētu beigties. Tad mums visiem ir dusmas par to, vai ne? Bet arī vajag saprast to, ka šie Eiropas ierēģi atbild par to, lai nebūtu līdzīgi gadījumi Eiropas maksātājiem. Tās lietas ir sarežģītas. Un es aicinātu jūs saprast arī no šīs otras COVID identitāti. Mēs paskatāmies, un Andres man par labu struktūrē Eiropas līmenis, nacionālais līmenis un varbūt pakalpības līmenis. Tad pa Eiropas līmenī es pats saku, identitāte Eiropā būs sasniegta tad, tāda labi, ka piemēram futbola mačā Brazīlija spārīja Eiropa pasaules kausa fināls nākošais. Tāds varētu būt, ka visi Portugāļi slimot un Spāņiem, kas grib Eiropu. Vai teiksim situācijā, ka būtu fināls Anglija, Argentīna, ka visi ir slimot par Angliju. Tie, kas, teiksim, zina šīs situācijas, vai varat paredzēt šādu situāciju? Nē. Kamēr Eiropā nebūs atrasts līdzvarot šī iespēja vismaz savu eiropiešu pilsonu starpās, tad dažādām valstīm, jo bija pūstīgi ļoti svarīgi Eiropā. Tad tikmēr es domāju, ka mēs varam tālu nevarāt par šo. Vienas Latvijas ietveros man ļoti nepatika pēdējā laika darbības, kas nāk no Ušakomu, neslēdzot, bet tāpēc ir politiski. Bet viss šis sabiedriskā transporta mērķis, tas ir vēl viens ļoti būtis katram cilvēkam redzams mērķis, kā jūs segregējat cilvēku. Un es neslēpšu, ka es domāju, ka viena no Ušakova domām ir pateikt, ka viņš kādreiz ir teicis pēc vairākiem gadiem, ka Rīga ir labāks brands nekā Latvijas standartas. Tā ir daļa no tā, ko viņš dara. Tā nav tikai cīņa par naudu, par pašvaldības, kas, protams, ir cita neiedzība, bet tā ir, teiksim, finanšu pašvaldību izlīdzināšanas fonda neiedzība, kā, protams, katrs cīnās par deklarētu iedzīvotāju. Un šeit ir jāatdala, manuprāt, politiskie mēķi, kas ir nepārprotami līdz negadējās Latvijas no pašvaldību finanšu izlīdzināšanas no naudas jautājuma. Mēs skaidrs, ka Rīgā kļūst mazāk deklarēt iedzīvotāji un visapkārt Rīgai kļūst vairāk deklarēt iedzīvotāji. Bet teikt, ka tāpēc, ka cilvēki tur dzīvo un ka viņiem nevajadzētu atkritumu saimniecību ir ievīrīšana visu šīs pašvaldības funkciju, kā jau dārzīs, pamatskolas, ka tas nebūtu viņiem svarīgi, un par to nebūtu viņiem vadot, ka nav kā jāaiziet, tas arī nav tās. Kāpēc tikai vietā, kur es strādāju, kad es, protams, izmantoju infrastruktūru, braucot katru vietas darbu. No tās ir tās lietas, kas ir diezgan sarežģītas, bet es vienmēr aicinātu cilvēkus paskatīties, cik tālu tā ir cīņa par naudu pašvaldībai un cik tālu tā ir daudz nopietnāka lieta, ko cilvēki dara. Un visbeidzot par jaunā modernā lieta, kas skar arī Jurbalu, tas, ka ir deklarēts iedzīvotājs ar termiņu uzturēšanās aktuāli, tas kļūst ar vien vairāk mums. No tā nodoklis vairāk nepaliek, jo šis iedzīvotāji ienākuma nodoklis šim cilvēkam visbiežāk viņš paliek maksāt tajā valstī, kurā no viens viņš ir ārts. Respektīvi tas, ka viņi nāk klāt, nekas jau īsti nemainās. Labākā gadījumā izmainās pazūda atlaide, nekustāvā īpašiem nodokļu atlaidei, kas ir nozīmīgi, bet ne pārāk pašvaldību budžetā.